No 4. līdz 6. aprīlim visā Latvijā notika nu jau par tradīciju kļuvušais pasākums Satiec savu meistaru, kurā meistari savas zināšanas un prasmes nodeva mācekļiem. Sestdien radošajā sētā visi interesenti tika aicināti apgūt dažādus roku darbus. Lai iepazītu un apgūtu dažādas prasmes, kas saistītas ar tradicionālo amatniecību, rokdarbiem, mūzicēšanu, dejošanu un zināšanas, kas saistītas ar rituāliem un svētkiem, Talsu novada pilsētās un pagastos interesentiem bija iespēja satikt savu meistaru dažādās aizraujošās un izglītojošās meistarklasēs. Sestdien radošajā sētā Talsos pulcējās visi tie, kuri vēlējās apgūt adīšanu, tamborēšanu un pīšanu ar klūgām. Kāda atsaucība no interesenta puses? Patiesībā diezgan liela. Šeit nāk gan liela, gan mazi. Vakar jau izdejojāmies gan dažādas paudzes, un tāpat arī ir šodien. Interesi ir. Par ko tieši vairāk, vai tā nevar? Gan, jo cits nāca speciāli mācīties adīt, jo nemācēja ne uzmest, nesaprat, kā top zeķi. Un tāpat šodien arī puises jau bija laicīgi klāt un jau tieši interesēja no līdz, kā ar klūdziņu sagatavošanu, mercēšanu līdz pašam grozam. Vispār kārklu klūgām to meklēšanu, mizošanu, griešanu un beigās tikai pīšanu. Mācekļiem stāstīja un rādīja Astrīdas kundze. Interesentiem arī pašiem bija iespēja savu roku iemēģināt darinot dažādus priekšmetus. Kādi tad tie mācekļi ir šodien patrāpījušies? Ļoti labi. Cītīgi. Meitenē ļoti labi padodās. Viņa piešāvusies. Kā es saku. Kā tad ir tie galvenie priekšnoteikumi, lai labi sanākt un pareizi? Nu, ļoti ilgi jāstrādājot. Šitie jau ir tikai pirmie, kā saka, mēģinājumi ļoti daudz darbījāt. Bet meitene šito nopina. Tad tas nozīmē jābūt pacietībai? Nu, ļoti lielai pacietībai, ļoti lielai. Un nekādi kursi nelīdzēs, nekas, ja tu pats nestrādās un nepīs. Un pino tikai rodās... Kā saka, Tā meistarība, ja? Jā, meistarība un visādus knifiņus var atrast. Es tagad 19, nav 95. gada es pinu, bet es vēl joprojām mācos. Lai neko nenokavētu un nepalaistu garām no meistara sacītā un rādītā, pats pirmais kopā ar savu ģimeni no Rendas pagasta bija ieradies Reinis. Mēs mājās gribam uztaisīt sev daudz mēbeles, tā kā aizvietot ar pītiem. Groziem un kastītēm, spainīšiem, turziņām. Tāpēc pacietība pietiek, citādi jau sen būtu aiztinies lapās. Nākotnē to plāno darīt mūsu ģimenes sievieti, un es domāju, ka viņai ir pacietības vēl daudz vairāk nekā mani, jo tas viņai attiecīgi interesē vēl vairāk. Ne tikai tautstarpa darināšana, tamborēšana, valdziņu uzmešana un adīšana ar ādām adatām. Jebkuram interesentam tautas lietišķās mākslas studijas dzīpars rokdarbnieču pavadībā bija iespēja arī apgūt adīšanu uz pirkstiem. Tu zināji jau, ka tā var darīt, ja tu to tikai šodien uzzināji? Tikai šodien uzzināju. Kas tev tur sanāk? Kas tev tur būs? Šale. Tu varēs likt arī ap kaklu? Jā. Bet arī īstajām adām adatām tu arī proti adīt? Pirmās zināšanas un prasmes apgūtas. Tagad atliek tikai iesākt to turpināt. Trīs dienu garumā dažādi meistari ar mācekļiem darbojās ne tikai Talsos, bet arī Sabilē, Stendē, Strazdē, Lībagos, kā arī Ģibuļu pagastā. Dace Mīriņa, Krists Rudaks, Talsu televīzija.